Nu, ko, bet jāteic, noteikti pamanījāt, ka šodien ēnu dienu esmu pārliecināta, ka daudzās ģimenēs šodien mērot ceļš nevis uz skolu, bet uz kādu uzņēmumu. Jā, un varbūt arī krietni agrāk bija jāceļās tiem, kas dodas pie mums šeit uz Latvijas televīziju. Jā, nu, ēnu dienu arī šeit Latvijā, Latvijas televīzijā. Labrīt! Latvijā, Latvijas televīzijā, protams, un ēnu dienu noteikti jau 22. reizi, es pareizi saprotu, un šorīt mums uz studiju, saruna studijā pievienojas Junior Achievement Latvijas vadītājs Jānis Krievāns, un arī viņa trīs ēnas, Roberts, Daniels un Oskars. Pareizi. Viss pareizi. Labrīt. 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 Jāni, paspējāt jau iepazīstināt savas ēnas ar darba kārtību šai dienai? Vēl nepaspēju. Es paspēju iepazīstināt ar to, kas notika šeit televīzijā, jo puišiem ir pirmā reize televīzijas. Vai kaut ko ievēlēties? Vai kaut ko ievēlēties? Nu, izstāstiet varbūt tad katrs par to, kāds tad šobrīd jums ir sajūta šeit Latvijas televīzijā. Un nu, ko tad jūs sagaidāt no ēnu dienām kopumā? Sākumā nosauciet savu vārdu un tad to motivāciju. Yeah. Noteikti sagaidu jaunu pieredzi, YouTube išu satraukumu, pirmā reize televīzijā, kā nu kā, un noteikti jaunu pieredzi, tas, ko sagaidu, jā. Un kā tev sauc? Roberts, esmu no Ikšķilas. Jā, brīnišķīgi. Dors tālāk. Tā, un tot labdien, masās Daniels. Kaut kā bišķiņ stresoju, varbūt esmu. Nu, sagaidu, nezinu, pieredzi arī, jā. Gribu paskatīties, kā vadīt tādu lielu organizāciju vispār. Paldies. Jā, mani sauc Oskars, es esmu no Rīgas. Noteikti ir ļoti liels uztraukums, bet nu, jā, esmu gatavs visam, kas būs, un cerams, ka būs kaut kas interesants. Ko uztraukties nevajag, pilnīgi noteikti ne pie mums. Es ceru, ka arī Junior Achievement birojā uztraukumam īsti nav iemesli, bet jaunai pieredzei gan noteikti. Šogad, cik liela atsaucība no jauniešu puses, cik liela interese un cik liela atsaucība arī no uzņēmējiem piedāvājot ēnu vietas? Jāsaka tā, ka mēs esam ļoti gandarīti, ka šis ir rekordgads. Mēs esam atgriezušies pirms pandēmijas rezultātiem un ar uzviju. Šogad oficiāli reģistrēti 35 tūkstoši. Es noapaļošu, lai mēs neietu mazos ciparos. Tātad nedaudz zem 35 tūkstošiem skolēnu visā Latvijā dodas uz uzņēmumiem. Ir te jo 2000 uzņēmumi, kuri piedāvāja vakances, un gandrīz 11 tūkstoši vakanšu tika publicētas mūsu portālā. Tas ir rekordliels skaits. Tas nozīmē to, ka, es domāju, uzņēmēji un uzņēmumi novērtē, ko nozīmē ēnu dienas, gan no sociālā aspekta, gan no nākotnes darbinieku piesaistas puses. Mm-hmm. Un, protams, uz skolāniem es teiktu, tā ir obligāta lieta pārliecināties, kā viņu sapņu profesija izskatās dzīvē. Apmēram 35 tūkstoši šodien piedalās. Vispār kāds tad sanāk uz skolu arī šodien? Vai visi pārsvarā par uzņēmumiem? Es ceru, ka visi pārsvarā par uzņēmumiem, bet nē, es zinu, kad skolas ir, kur ir konkrētām klašu grupām obligāti, un kādai klašu grupai ir pat aizliegts. Kā ir ar profesijām? Ko tad izvēlas visbiežāk ēnot šogad? Šogad, kas ir interesanti, pirmo reizi par ilgiem gadiem mums ir programmētājs palicis otrajā vietā, bet pirmajā vietā, kas ir interesanti, ir no iekšlietu jomas inspektors, tātad valsts policija, pirmajā vietā kā profesija, kas no vienas puses saistās ar valsts drošības jautājumiem, tie tika aktualizēti ļoti pēdējā gada laikā, un tālāk, protams, aiziet programmētājs, ārsts, fizioterapeits, pilots un tradicionāli profesijas visas, kas ir saistītas. Jā, nu mazliet vēlāk pie mums arī būs iekšlietu ministrs, tad mēs mazliet plašāk par inspektoru profesiju arī varēsim pajautāt. Bet tad, kad tika izsludināta ēnu diena, ap to laiku arī tika publiskots viens pētījums, kas liecināja, ka ļoti liela daļa jaunieši īsti nezin, ko viņi grib darīt pēc skolas pabeigšanas. Viņiem nav tādas skaidras vīzijas, nav skaidras īstenis par nākotni. Es gribu izmantot iespēju pajautāt jauniešiem. Konkrēti jums ir skaidrs, ko jūs gribētu darīt, tad, kad jūs pabeigsiet skolu? Oskars, sāc. Es noteikti braukšu uz Poliju mācīties. Tas ir tas jau... Un ko tu mācīsies? Tas ir vēl nezināms. Es vēl pats pagaidām skatos, bet es noteikti kaut ko saistīšu ar pedagoģiju. Un kādēļ tieši Polija? Es esmu no Poļu skolas, mums ir ļoti lielas iespējas Polijā, tāpēc arī es domāju, es turienu. Nu, redz, ir skaidrs. Daniela, kā tev? Tā, nu man ir trīs sfēras, kuras es gribu attīstīties. Vispirms mūzika, tas ir mans vairs prieks. Pēc tam uzņēmuma darbībā un medicīnā.
manuprāt. Kā tev šķiet, šo visu trīs var savienot, vai tomēr tad būs jāizvēlās tā viena vienīgā? Jāizvēlās vienā, tagad domāju, par ko tieši gribu. Bet tā izvēle būs grūta tev, vai ne? Ļoti grūta, jā. Labi, Robert, kā tev? Man ir skaidrs, ko es gribu darīt nākotnē. Tas ir celas un nākotnē saistīt ar uzņēmējdarbību. Un šobrīd es to jau ar to nodarbojos, piedaloties Junior Achievement skolā mācību uzņēmuma programmā, kur man ir savs uzņēmums Spotlock, kas nodarbojas ar mobilās aplikācijas izstrādi, kurā būs pieejami visi Latvijā notiekošie pasākumi vienā vietā. Kurā iespēja izmantot arī pareklamēt savu lietotni. Brīnišķīgi, tā ir pareizā tieksme. Bet redz, jaunieši jau zina, jā. Ko darīja. Tas ir labais piemērs. Nu, šobrīd es arī nodarbojos ar programmēšanu. Tur tā kā uzņēmējdarbība un programmēšana ir tas, ar ko es nodarbošos nākotnē. Jā, bet nu interesanti, ka tas policijas inspektors tomēr apsteidz to programmētāju. Bet, nu ko, bet brīnišķīgi tiešām feina, ka jūs esat jau teiksim, to savu dzīves ceļu izveidojuši. Jā, nu tiešām 22. reizi ēndienam notiks. Nu, kas ir tie secinājumi, ko katru gadu var izdarīt pēc šīs ēndienas? Kopumā mēs teiktu, ka jaunieši bija apjukuši pēc pandēmijas, bet šobrīd mēs redzam to, ka pamazām viss nostājās savās vietās, kā tam ir jābūt. Un mēs arī kopumā ar ēndienu esam nākuši klajā ar aptauju, kurā piedalījās vairāk kā 2000 respondenti par nākotnes darba tirgus nepieciešamību un vēlmēm. Jautājumu arī par algām, un kas ir diezgan realistiski. Tie visas atbildes, kas tika atbildēts, nav pa ambiciozu. No 500 līdz 800 eiro ir ekspektācija par algu pirmajā darba vietā. Par to gan, kas ir pamainījies ir tas izpratne par, cik svarīgi ir tomēr pelnīt, jo pirmajā vietā šogad pirmo reizi ir, kas ir, ja norāda, kas ir svarīgākais pirmajā darba vietā, tad pārliecinoši tā bija alga. Tas bija saņemtais atalgojums un tikai tad pašizaugsme un darba vide. Ja iepriekšējos gados darba vide, pašizaugsme ir bijusi pirmajā vietā, tad šogad tā jau ir alga. Un acīm redzot ģimenēs arī šo finanšu aspektu arī apspēlēt.